Līdz 19. gadsimta otrajai pusē Jūrmalā galvenā nodarbošanās ir zvejniecība. Šodien par to stāsta Jūrmalas Brīvdabas muzejā izvietotā zvejnieku sēta, kurā tradicionālajā amatnieku dienā rosās sava aroda meistari. Vecie jūras vilki joprojām nav aizmirsuši mezglu siešanu, bet zvejnieku sievas lāpa tīklus un labprāt ierāda to arī jaunajai paaudzei. Neiztrūkst arī zivs. Šeit arī uzzinām teiku, kāpēc butas ir tik plakanas. Vienu brīdi vēlns brīd pa jūru. Un uzkāp visu buteni, sadod kāju, jo te ir butei tāds asums, bet, sadod kāju, viņš aiz dusmām to būtu uz pusēm pārplēst. Zvejnieku ciemus aizvien biežāk apciemoja arī pilsētnieki, un zvejnieki nelaida garām iespēju piepelnīties. Tā radās mūsdienu spā salona priekšteči peldu būdes. Cidiet? Čurkst? Peldu būda, mēs esam tīklu būdu transformējuši, ja, par peldu būdu, jo kādreiz bija tā, ka cilvēki pašos pirmsākumos pina no našļiem būdas. Pēc tam pārgāju uz tādām koka klapju būdām, kuras viņi salika, un šīs te nu, mums ir apmēram tā kā koka klapju būda. Peldu būda interesanti šķiet arī mūsdienu dāmām. Jā, protams, tas būtu ļoti interesanti sildītu jūras ūdeni un par enīti tecinātu. Tas, man liekas, būtu eksotiski arī mūsdienās. Kur ir dāmas, tur jābūt arī mūzikai. Amatnieku dienā ieradies arī lejerkastnieks, kurš atzīsts, ka notis nemaz nepazīst. Es varu atklāt noslēpumu, kā viņi rodas tur. Ir šī lenta, kurā ir mazi caurumiņi. Un tā, kad caurumiņš ir virs vajadzīgās stabules, viņš padod uz viņu gaisu. Mūsdienu ticējums vēst, ka lejerkasti ir arī veiksmes nesējis. Atliek vien pieskarties tai un problēmas atkāpšoties. Sandra Lētāna, Andris Pants, TV Spektrs.